Aptuveni 500 Nīcas iedzīvotāji ir parakstījuši izglītības ministram adresētu vēstuli, kurā norāda, ka ir kategoriski pret Nīcas vidusskolas pārveidošanu par pamatskolu, kā tas ieteikts ministrijas pasūtītajā pētījumā par skolu tīku modeļu izveidi. Parakstu vākšana līdz janvāra vidum turpināsies ne tikai Nīcas, bet arī Rucavas novadā, kura iedzīvotājiem šī izglītības iestāde ir tuvākā vidusskola. Tikmēr ministrija norāda, ka par reorganizāciju lēmums jāpieņem pašu un pētījums par skolu tīklu nav jāuzsver kā pavēle atteikties no vidusskolas statusa. TV Kurzem kolēģe Ines Ķesters stāsta vairāk. Informācija par pētījumu, kurā Nīcas vidusskola ieteikts reorganizēt par pamatskolu, tās vadība saņēma pērnu laikā, kad apritēja 60 gadi kopš Nīcā iespējams iegūt vidējo izglītību. Tā kā pēc agrāk īstenotām reformām šī ir vienīgā atlikusī vidusskola Nīcas un blakus esošā Rucavas novada teritorijā, iedzīvotājs satrauk, ka turpmāk abu novada jauniešu vidējo izglītību varēs iegūt tikai Liepājā, kur no vairāk Rucavas novada vidusskolēnu dzīvesvietas šķir aptuveni 50 km. Braukt no Rucavas vai no Papes līdz Liepājai vienkārši nereāli. Nu, viņi to nevar izdarīt. Un viņam vai nu tad jāsamierinās ar pamatskolas izglītību, ja viņam jāpārceļās uz Liepāju. Mārtiņš Dāle cer, ka līdz janvāra vidum Nīcas un Rucavas novadā izdosies savākt vismaz 2000 iedzīvotāju parakstu pret Nīcas vidusskolas reorganizāciju. Pagaidām Nīcā savākt 500 paraksti. To skolēnu vecāki janvāra beigās vēlas aizvest uz Rīgu, lai klātienē parādītu izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadurskim un uzsvērt Nīcas vidusskolas nozīmi Lejas Kurzemē. Savukārt izglītības un zinātnes ministrijas komunikācijas nodaļas pārstāv telefona sarunā ar TV Kurzem šodien pauda neizpratni par Nīcas novada vecāku aktivitātēm, jo lēmumu par kādas skolas reorganizāciju var pieņemt vietējā pašvaldība, nevis ministrija. Nīcas novada doma vidusskolas saglabāšana noteikusi kā prioritāti, tomēr vietējos iedzīvotājs tas nenomierina. Ir runa, ka nav tik traki, viss paliek pašvaldības rokās, bet neviens to rakstiski nav apstiprinājis. Mums šī ministrijas argumentācija tādā oficiālā veidā nav darīt zināma. Tas ir, ko mēs uzzinām no masu mēdījiem, ko mēs varam izlobīt no intervijām. Pēc izglītības un zinātnes ministrijas sniegtās informācijas līdz šīs nedēļas sākumam Latvijā vadoties pēc pētījuma par optimālo skolu tīklu, reorganizētas 5 izglītības iestādes, vēl 2 pašvaldībās veikta skolu apvienošana. Tā aktivitāte nav tik liela, tā kā domāju, šis pētījums, par kuru daudz skolas tik ļoti sacels, tas tiešām ir darba instruments pašvaldībām, lai lemtu, vērtētu un ikvienam bērnam tiktu piedāvāt kvalitatīvu izglītību neatkarīgi no skolas atrašanās vietas. Jāpiebilst, ka Nīcas vidusskolas centralizēto eksāmenu rezultāti pērn bija virs vidējā līmeņa valstī, un šogad tur mācās 205 skolēni, no tiem 34 tieši vidusskolas klasēs. Līdz ar to skola pārsniedz valstī noteikto minimālo vidusskolēnu skaitu 27. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.